Plašāka uzmanība ārstei Guntai Vīlerei pievērsta saistībā ar šo video, kurā daktere intervēja Līga Krapāne no partijas Latvija pirmajā vietā. Veseliem, aktīviem, darbojošiem cilvēkiem nekādas vajadzības pēc tādas vakcīnas nav, jo galā dabīgie līdzekļi, tā visur manis reklamētā TSN, ar aktīvajām probiotikām ir 80% efektīga pret vīrusu saslimšanām. Tas ir pierādīts zinātniski. Es savam personālam katru dienu lieku izdzert glāzi TSN. Video izpelnījās plašu sabiedrības uzmanību, uz ko reaģēja Veselības inspekcija sākot savu pārbaudi. Tās laikā inspekcija gan runāja ar ārsti, gan veica pārbaudi viņas darba vietā. Un secināja, kā par vakcināciju, tā par TSN lietošanu ārste sniegusi neprecīzu un zinātniski nepamatotu informāciju, kas var maldināt. Jānodala divas lietas, ja tātad personālais viedoklis un profesionālais viedoklis. Ja un šī intervijā daktere tika stādīta priekšā kā ārsts ar lielu profesionālo pieredzi, ja, līdz ar to mēs varētu uzskatīt, ka šāds neprecīzs sniegts profesionālais viedoklis ir dažādi interpretējams, ja, un tas var radīt kaut kādu nepareizu sapratni sabiedrībā un arī ietekmēt sabiedrības uzskatu. Un vēl uzsākt administratīvā pārkāpuma lietvedība saistībā ar zāļu aprites pārkāpumiem. Neko vairāk inspekcija neatklāja, jo šo lietu vēl izmeklē. Viņi bija ļoti rūpīgi, izskatīja visu situāciju, nokonstatēja, ka man varētu būt trūkumi ar uzskaiti, manu medikamentu un ka man lielākā vai mazākā mērā jāievēro esošās birokrātijas normas. Par Covid un vakcināciju savas domas Vīlere nesot mainījusi, bet vismaz pagaidām atturēsies tās paust. Es domāju, ka vēl pēc mēneša, kad sāksies visas patreiz ierosinātās tiesas prāvas, tad es par to jautājumu vēl padomāšu. Par kādām prāvām es runāju? Par tiesas prāvām, par blaknēm no visām vakcīnām. Tad, kad pasaulē vairāk vai mazāk šī informācija būs plaši pieejama, es jau netaisu slēpt to faktu, kas notiek. Šī esot trešā lieta, kad inspekcija veikusi pārbaudi par ārstu publiskiem izteikumiem vai ierakstiem sociālajos tīklos saistībā ar Covidu. Vita Onstrate, Latvijas televīzija.